Godīgi sakot, nav saprotami šie komisijas lēmumi. Es arī tajā esmu sēdējis, tā ka, bet nu, neatzīšu, ka esmu ļoti pieaudzis pie krēsla. Cilvēks sportā, kas piesaista līdzekļus, nu, no ādas viņu lien ārā, lai to salasītu. Un, kad mēs ejam pie sponsoriem, mums tiešām daži prasa, a cik jums tā kā ir? Esiet sveicināti sporta studijas diskusijā laikā, kad daudzi Latvijas profesionālajiem pusprofesionālajiem klubi vaimenā par to, ka nav pieejams finansējums, tad Latvijas Igaunijas basketbola līgā parādās viens ļoti ambiciozs klubs – Rīgas Zeļi, komanda, kura sezonu sāka arēnā Rīga, arī pēc tam spēlēja arēnā Rīga. Un tad rodas jautājums, kā tas ir, ka viens klubs var savākt finansējumu un ambiciozs darboties, bet citi klubi nevar to izdarīt. Vai tā ir Latvijas finansēšanas sistēmas vaina vai varbūt tīri personisko cilvēku neizdarība, ka viņi nespēja šo finansējumu piesaistīt. Mēs sporta studijā 5 sižets sērijā pētījām gan privāto uzņēmēju atbalstu profesionālajiem, pusprofesionālajiem klubiem, gan, protams, arī pašvaldību iesaisti, gan arī nu, pašu cilvēku vispār domu gājienu. Tā skaitā arī, protams, totalizatoru naudu, kas ieplūst arī Latvijas sportā, lai gan Latvijā šie te noteikumi ir visstriktākie, tomēr tā arī ir viena tāda sadaļa, ko Eiropā un pasaulē izmanto profesionālajie sporta klubi, lai dabūtu papildus atbalstītājus, lai salikt visu pa plauktiņām, tad mēs esam veidojuši šo te diskusiju un es šodien uz sarunājus aicinājis tādus kārtīgus četrus sporta vīrus. Arnis Tunte, Latvijas Volejbola federācijas ģenerālsekretārs, bet Arnis ir arī RTU Robežsardze Jūrmala volejbola kluba izveidotājs, tā kā vairāk uz to. Arni, tev būs mazliet jāpaspiež, kāpēc šādu klubu izveidojām un kāda ir tā finansiālā situācija. Gats Jakovičs, VF Rīga prezidents. Sveiks, Gati. Guntis Apīnis, Latvijas pašvaldības savienības padomnieks sporta jautājumos. Un paralēli tam arī Latvijas talpu futbola izlases viens no treneriem. Sveiks. Un Edgars Buļs, Rīgas Zeļi, jau pieminēja Rīgas Zeļus pašā sākumā. Sporta menedžeris, tas vīrs, kurš zvanās uzņēmējiem, droši vien arī pašvaldībām, un mēģina piesaistīt finansējumu ne tikai savam klubam Rīgas Zeļi, bet arī daudziem citiem individuāliem sportistiem Latvijā. Sveiks, Edgars! Labdien! Paldies, ka uzaicināju! Vīri, lai šī diskusija būtu tādā konkrētāka, tad pievērsīsimies tieši tēmai par klubu sacensībām un klubu finansējumiem. Individuālos sportistus varbūt mazliet noliksim šoreiz malā. Edgars, sāksim ar tevi. Kāds ir tas klubu finanšu piesaistas vispār mehānisms? No kurienes var dabūt naudu, ja gribi piesaistīt naudu? Un ar ko atšķiras, teiksim, no citiem naudas piesaistas veidiem? Kāds ir, piemēram, individuālos sporta veidos, kur darbojies ar Aļonu Stāpenko un daudziem citiem sportistiem? Es teiktu, ka baigi šīs naudas piesaista mehānismi neatšķirās. Tāpat ir jāmāk sev pārdot. Mazliet atkāpēju uz pašu raidījumu sākumu. Nevajag mums tik daudz celt un citu spēlt. Nav tik traki. Mēs nevaram visu sezonu spēlēt arēnā. Tās ir atsevišķas spēles. Jā. Piecas mēs vēl viņas arī ir jāpārdod. Jā. Pirmo līdz galam nepārdevām, otro jau pārdevām. Vēl pie trijām būs kārtīgi jāpastrādā. Tā kā es saprotu Gati, VFU un visas pārējās komandas, kas ir Rīgā, pierīgā, nu, spēlēt visu sezonu arēnā ir ļoti, ļoti grūti, ļoti, ļoti dārgi. Nu, cik maksā viena spēle? Viena spēle, atkarībā, cik lielu šo programmu taisa, bet nu, kā minimums 7-8 tūkstoši, tas ir tikai pat arēna un apsardze. Katras lietiņa, kas izskatās labi, nāk klāt un līdz pat 15-20 tūkstošiem var aiziet. Jā. Tā kā tik maksā norganizēt spēli arēnā, pareizinēt ar mājas spēļu skaitu, tas ir pār pa 200 tūkstošiem sezonā. Nu, šobrīd, nu, vismaz neskaitot Prometeju, es domāju. Bet redzam, ka arī Prometeju komanda vietējās līgas spēles tomēr spēlē Olimpiskajā sporta centrā. Tomēr arī mazliet taupot līdzekļus, jā, tā kā galvenās viņiem spēles ir tieši Eirokausā. Tā kā mums ar vēl darbiņš priekšā, tas, ka mēs pāris spēles darām, tas ir labi, bet nevajag, neesam vēl mēs pārāk par citiem, to noteikti nevajag. Mums arī rūpīgi sev jāparāda, kas attiecās kopā uz šiem naudas mehānismiem, naudas piesaistas mehānismiem, īpaši tas neko neatšķirās. Tikai, teiksim, konkrēti sportista vietā es pārdodu komandu, pārdodu community, pārdodu sabiedrību, pārdodu sezonu, pārdodu, būtu iespēja daļas un daļa no organizācijas, no komandas, kurai fanot visu sezonu līdz, protams, arī sportistam var fanot. Jā, bet tā varbūt galvenā atšķirība, ka šis konkrētais individuālais sportists ir, nu, parasti tas ir pietiekoši ievērojams zvaigzni vai superzvaigzni, kā Ļonas gadījumā. Jā, tad konkrēti ir jāspiež uz viņas šīm īpašībām, uz viņas šarmu, uz viņas spēju pavilkt līdzi, iedvesmot jauniešus, bet
teiksim, kluba gadījumā ir tieši tas pats, tikai varbūt neizceļamies kādu vienu konkrētu spēlētāju, bet tieši visi kluba organizācijas spēj nu, būt interesantiem, pavilkt aiz sevis, būt iedvesmojošiem. Ja? Tā kā faktiski tie procesi baigi neašķirās, tikai mazliet akcenti. Gati un Arni, jūsu klubiem, RTU, Robežsardze, VF Rīga, kādi ir tie finansējuma avoti? Tie ir lielie privātie uzņēmēji, valsts uzņēmumi, pašvaldību uzņēmumi, vai tas ir vienkārši sadarbība ar pašvaldības iestādēm? Tātad VF Rīga gadījumā šie sponsori ir ļoti daudz, ļoti dažādi, sākot teiksim, no lieliem uzņēmumiem, kas jau mums atbalsta vairākus gadus. Tad ir, teiksim, nu, tās summas tiešām tur atšķirās no gandrīz 200 tūkstoši līdz barteru līgumiem, kas ir pa 5 tūkstoši. Un, teiksim, tie vidējie sponsori arī ir teiksim, no 10 līdz 50 tūkstoši, un tad ir ģenerāli sponsori, kas jau 100 un vairāk tūkstoši dod. Tā kā arī piesaistes mehānismi uzrunājam draugus, paziņas caur draugiem, ejam, nezinu, sūtam e-pastus, sūtam vēstules, mēģinam atrast dzirdīgas ausis, pēc tam ejam ar prezentācijām, ar piedāvājumiem un tādā veidā arī meklējam sponsorus un papildinām klubu budžetu. Arni, RTU klubu uzvedojāt mazliet citādāk nekā VFs, jo VFam ir ļoti daudz un arī Rīgas zaļiem ir daudz tādi atbalstītāji skaita ziņā, tad būtībā RTU komanda tik uz trijiem vaļiem uzbūvēta, ja? RTU, Robežsardze un Jūrmalas pašvaldība. Jā, tā ir patiesība, bet es tā kā pievienošos Edgaram, nepārvērtējot mani, es pieslēdzos tikai tajā brīdī, kad pielikās klāt RTU Robežsardze vārdiņš Jūrmala un teiksim, tas brīdis bija tāds, kad es kā volejbola entuziasts skatījos uz šo klubu un kad viņa smeldza pēc, teiksim, paaudžu maiņas un tad tie iemesli bija, nu, kāpēc mēs neesam ar nevienu pašvaldību, ar, teiksim, nesadarbojamies un tad, teiksim, pieslēdzos un tik tiešām par šiem gadiem ir notikusi tā liela pārmaiņas vecuma ziņā, bet noteikti, kad trīs galvenie vaļi ir visi saistīti principā valstiski, tas ir uz tradīcijām balstīts, tā kā neslēpšu, bet arī mazie sponsori mums ir, teiksim, kas iedeva mazliet brīvās rokas ar pašu, teiksim, pašu sportistu labklājību, lai viņiem tur sadzīviskās lietas var sakārtot, jo principā tie avoti, kas ir RTU komandai, tie visi ir, teiksim, neteiksim bartera, bet fiziskas naudas, tas nav, tie ir bonusi katrā no kādām pozīcijām un kas atvieglo, teiksim, to treniņu procesu. Gunti, vai pašvaldībai jānāk palīgā klubam, kas pats īsti nespēja piesaistīt sev vispār finansējumu? Nu, tā, lai tikai tajā pašvaldībā tas klubs būtu. Pašvaldības piešķir finansējumu sportam balsoties uz pašvaldību likumu. Nav iespējams, ja pašvaldība šo te likumu nepildītu, tad tādā gadījumā ierastos kontrolējušas institūcijas un to pārtrauktu. Un tāpēc pašvaldība likumā ir noteikts, ka ir jāatbalsta pašvaldības atbalsta sportu, atbalsta sporta bāzu uzturēšanu, atbalsta klubu darbību, atbalsta sporta sacensību sarīkošanu, bet tā ir autonomā funkcija un to lemj katra pašvaldība atkarībā no tā, kādas ir tās intereses, uz ko tā grib virzīties. Teiksim, Liepājas gadījumā iepriekšējā sižetā tas ir, lai noturētu pie sevis iedzīvotājus. Lai Rīga neatnāktu, nepaņemtu talātīgākos. Nu, tā tur tika teikts, jā, bet citās pašvaldībās varbūt tik liels tas mērķis nav noturēt, jo viņi varbūt pat saprot, ka nevar noturēt. Un tad attiecīgā līmeņa komandē nu, tiek piešķirts tas finansējums, bet par to lemj dome. Tā to nosaka arī pašvaldību likums, ka autonomās funkcijas tos samērus, kādā apmērā un kādā veidā tas tiek realizēts, to lemj pašvaldības dome. Tas ir iedzīvotāju ievēlēti deputāti, kuri ar balsojumu to tātad lemj šos to jautājumus. Latvijas sportā izcenes ir bijuši vairāk tādi gadījumi, ka mums ir bijuši tādi ļoti lieli klubi, kuriem ir tāds viens lielais atbalstītājs. Tagad tie laiki lēnām mainās un šos te valsts uzņēmumus nemaz nav tik viegli varbūt piesaistīt privātajiem klubiem kā lielos atbalstītājus, bet Latvijas Republikas izglītības zinātnes ministrijas sporta departamenta vadītājs Vladimirs Štenbergs saka, ka tas nemaz nesot tik slikti. Es domāju, tiem, kas strādā un prot strādā, tā būs labāk. Viņi saņems naudu nevis tāpēc, ka kāds pateica viņam to iedot naudu vai politiski spēja pārliecināt, ka viņam pienākās tā nauda, bet tiešām ar savu darbu. Nu jā, šāds te citāts no Izglītības ministrijas sporta departamenta vadītāja. Jaunie laiki, klubi, Edgar.
Es pilnībā piekritīšu. Nav valstī jāatbalsta profesionālie sporta klubi. Pašvaldībai gan, ja konkrētajā pilsētā tā veicina jauniešu piesaisti sportam, ja, un veicina sabiedrībā un pilsētā kā dadeva. Nu, piemēram, tas pats Kauņš Žalgiris, kas droši vien ir etalons šeit, ja, šajā reģionā. Valsts nauda patiešām viņiem neiet, bet viņiem ir pilsētas Kauņas nauda vairāk nekā 2 miljoni apmērā. Toties ar visiem ārzemju viesiem, ja, vairāk nekā 30% biļešu tiek pārdots uz ārzemēm. Visi ārzemju viesi, kas ierodās Kauņā, tērē pēc tam naudiņas viesnīcās, kafejnīcās, restorānos un tā tālāk. Un faktiski ir Žalgiris pierādījis ar aprēķiniem, ka šī nauda, ko Kauņas pilsēta investē Žalgirī, pēc tam atgriežas pilsētā, tā kā ekonomiskais pamatojums arī punkts numur 1, un punkts numur 2, protams, visi zina, kāda Žalgiri, kāda Žalgirim ir vilkme. Jauniešu sabiedrībā, cik daudz jaunie basketbolistu dēļ viņiem iet patrenēties. Ja, tā kā tad pilsētai varētu būt atbalsts, bet visu pirms es uzskatu, ka pašam klubam ir sevi jāpierāda. Un arī par pinēto pašu Žalgiri, ja, nu, viņiem ir biļešu ieņēmumu vairāk nekā 6 miljonu eiro gadā. Tātad iedomājieties, kā viņi paši strādā, vairāk nekā 3 miljonu ieņēmumos no sponsoriem. Tātad faktiski viņu komerci ieņēmumi jau vietas stipri virs pašvaldības viedotā budžeta. Un es šeit arī uzskatu, ka vispirms klubam būtu sev pašam jāpierāda. Un tādā ziņā man simpātiski tie ir tas, ka VEFS tomēr 80-90% gads pielabos gan jau procentus naudas saņem privātajā sektorā, organizācija strādā, un tad, protams, pašvaldībai jā, ir jāatbalsta mazliet palīdzot klubam darbā tieši ar jaunatnes sistēmas izveidošanu. Ja? Bet es neuzskatu, ka kādai pašvaldībai kādai pašvaldībai būtu jāatbalsta klubs tikai tāpēc, lai tas būtu izņemots situācijas reģionā, ja, lai noturētu iedzīvotājs, lai noturētu jaunos talants, lai noturētu treneris. Bet Rīgas gadījumā, es domāju, organizācijai vispirms pašai sevi ir jāpierāda, un tikai tad tā var klauvēt pie pašvaldības durvīm, nu, tā kāds ir, piemēram, Rīgas Zeļu gadījumā. Šīs te sporta komandas, VF Rīga, RTV Robežsardze, jūs mākat strādāt šādos tā jaunos apstākļos, nu, kad tev no sākuma ir jāpierāda, un pēc tam tikai tu var saņemt kaut kādu atbalstu no valsts, no pašvaldībām. Mākam mēs strādāt pie šīs jaunās sistēmas, Gati? Es uzskatu, ka VF to ir pierādījis, jo VF ir... Bet neskatoties tikai uz VF, paskatoties varbūt uz pārējiem arī sporta klubiem, tajā pašā Latvijas-Igaunijas līgā. Es oficiāls cipars neesmu redzējis, bet cik ir dzirdēts, jā, vairākās pašvaldībās, vairākās pilsētās šis te finansējums no pilsētas ir 50 un vairāk procenti, nu, kas man liekas ir nu, diezgan absurdi. Protams, var piekrist, kad mazajās pilsētās it kā mazāk iespēja, mazāk iedzīvotāji nekā Rīgā, bet mazajās pilsētās atkal otra lieta. Tur ir kaut kāds patriotisms, lokālā patriotisms, vietējie uzņēmēji. Tā kā es domāju, ka nu, iespējas ir visiem un visi var strādāt. Es esmu pat dzirdējis, ka Latvijas uzņēmēji atbalsta, teiksim, Kauņš Žalgiri. Jā, vairāk Latvijas uzņēmumi darbojās Lietuvā. Jā, jā. Tas neliedz, es nezinu, Ogrē, Ventspilī vai Liepājai piesaistīt uzņēmējus no Rīgas vai no, nezinu, Kuldīgas vai Talsiem. Tā kā nu, ir jāstrādā un skaidrs, ka, nu, manuprāt, vairāk pa 50%, nu, tas pašvaldības atbalsts, nu, tas jau ir ļoti liels. Arni, RTV Robežsardzē ir gan Jūrmala pašvaldība, gan Robežsardzes valsts institūcija un RTV jau arī. Jā, nu tas ir tradīcijām ilgtermiņā gājis, kur... Daudz teiktu, ka jūs nemākat strādāt. Piesaistat tikai tādas pašvaldības un valsts. Es gan tik dziļi neesmu varbūt tajā visā ikdienā, bet noteikti tā nav, kad nemāk strādāt. Arī tā ir savu veidu māksla noturēt to fokusu un atrast to atbalstu arī tajā valstiskā sektorā un pašvaldībā. Savukārt RTU vairāk tas moto, ka ir sagatavošanās komanda priekš pasaules, priekš sportistiem, jo šajā brīdī mums komandā no visiem spēlētājiem ir 11, ja nemaldos, varu kļūdīties, vakar vēl ar Raimondu runājām, kas studē, un tieši šī ir tā pārēja, kas ir savā veidā arī valsts interesēs. Es uzskatu, ka ja no laukiem, kas atnāk puiši uz Rīgu, viņiem tiek no komandas puses nodrošināt dzīvošana, teiksim, iztika, un viņi var pabeigt studijas un aizbraukt pasaulē, noteikti, kad arī tādā veidā mēs esam ieguvēji, pieminot, kā teiksim, to ekonomisko faktoru, kad viņi tomēr pelna ārvalstīs un atgriežās Latvijā. Tā kā, nu, es to skatos arī tā, teiksim, kad tieši tā duālā karjera, kas arvien aktuālāk paliek, un šobrīd RTV komanda to pilda par visiem simts praktiski. Gunti, vai tā proporcija, kas ļoti daudz
klubos ir reģionos, ka tomēr pašvaldības finansējums sastāv 50% un pat varbūt vairāk no visa kluba budžeta nepaliek mazliet bīstam šiem te kluba darbiniekiem, ka viņiem ir tā, ka nu, pašvaldība tāpat iedos to naudu un nav nemaz tik ļoti jāstrādā, lai piesaistītu to skatītāju, lai piesaistītu kaut kādus papildus sponsorus, jo ar to pašvaldības dot to naudu mēs tāpat varam sezonu izvilkt. Jā, varbūt, ka kaut kādā mērā tas ir bīstami, bet pašvaldība jau to finansējumu piešķir no gada uz gadu. Un ja pašvaldības deputāti vai, nu, redzēs, ka tur kaut kas nav kārtībā un kad pazeminās līmenis vai kad jaunieši nepiedalās vai ka nepiedalās vietējie sportisti, bet ir no malas paņemti, tad tādā gadījumā tas finansējums arī neturpināsies. Mm-hmm. Es teiktu, ka jā, drīkst papildināt, no. Jā, tās proporcijas ir brīžiem varbūt pārāk lielas un pārāk liela atkarība no pašvaldības, bet tomēr būsim pateicīgi. Ja Ventspils, Liepāja, Valmiera vai Ogra nedos naudiņu basketbolam, tad nu, cik būs klubi lielajā līgā? Tā jau ir pa brīdim ir problēmas ar skaitu. Un tieši dēļ tā, ka nebija šie klubi arī Rīgas Zeļiem tika dot tā iespēja pa taisno pievienoties augstākajai līgai, vienkārši lai kaut vai būtu kvantitatīvi. Normāls regulārais čempionāts, jā, lai būtu šīs 16 komandas, jo vienīgi viens Igaunijas klubs tieši izkrit pēc iepriekšējās sezonas un, nu, lai būtu apaļš skaitlis, pārskaitlis precīzāk sakot, lai būtu normāls kalendārs, ka katrā kārtā ir, teiksim, 8 spēles un nav kādai brīvai jābūt, bet iedomājieties, kas notiks tomēr reģiona pilsētās, jā, ja vien dienu Ventspils pašvaldībai vai Ogres pašvaldībai vai Liepājai apniks atbalstīt basketbolu, nu tad tur paliks komandiem žēl amatieru līmenī. Tāpēc es domāju, realitāte ir tāda, kāda viņa ir. Tas ir normāli, ka reģionos šis pašvaldības atbalsta procents ir augstāks nekā Rīgā. Nu, mums Rīgā ir lielākas iespējas, mums ir jāstrādā profesionālāk, labāk, agresīvāk, aktīvāk ar privātiem sponsoriem. Jā, un tādā veidā jākonkurē ar reģionu pašvaldībām. Tā tas ir, un es pieņemu šo izaicinājumu, tas ir arī tikai normāli objektīvi mums rīdziniekiem. Ir vairāk iespējas. Latvijas, ir vairāk iespējas, ir lielāka ekonomika šajā pilsētā. Tā kā tas viss ir normāli. Mums ir vairāk jāstrādā ar biļešu ieņēmumiem, kas arī ir ļoti svarīgs faktors vismaz Rīgas Zeļu komandai, kur varbūt vēl atbildot uz tavu pašu pirmo jautājumu, kur ir atšķirības starp individuālo sportistu un komandas. Un biļetes, jā. Mēs paši taisam pasākumus, mums viņi ir jāpārdod. Ja, teiksim, pludmales volejbolistu gadījumā, ja, Tīnas, Anastasijas, Sašas un Jāņa gadījumā, tad biļetes jāpārdod Arnim, ja, kurš regulāri organizē labu lielskas turnīrus Jūrmalā, un viņam par to ir jāuztraucās, un mēs varam vienkārši baudīt spēli, vai sportisti spēlēt un es baudīt. Tad kluba gadījumā tās man arī ir ļoti liels galvasāpes, kā pareizi, efektīvi piepildīt arēnu, tai pašā laikā arī nopelnot kaut ko, jo pa brīvi jau ielaist vienmēr var. Bet mums ļoti liela budžetā ir šī procentuālā ietekme arī no biļešu ieņēmumiem, tā kā mums ļoti rūpīgi pie tā ir jāstrādā. Un šajā 5 sižeta sērijā mēs arī runājām ar atbalstītājiem, privātajiem uzņēmējiem, kuri atbalsta sportu. Un, nu, tādā maza aksioma radās, ka šeit ir ļoti, ļoti liels pamats izaugsmai, ka mūsu klubi dažādu iemeslu dēļ nu, nemaz tik labi nestrādā ar šiem te privātajiem uzņēmējiem, no kuriem var paņemt šo te naudas kumos, lai varētu turpināt sava kluba attīstību. Populārākais, kas tiek piedāvāts, ir mēs izvietosim jūsu logo sporta noris sacensību vietā, kas, protams, ir nu, nokļūt logo kapsētā, nevienu uzņēmumu interesēs, protams, nav. Katru nedēļu bankā saņemam daudzus lūgumus pēc sadarbības. Jāatzīst, ka lielākoties tie visi ir pavirši. Daži piemēri. Mēs esam forši, iedodiet mums finansējumu. Tās ir prezentācijas un piedāvājumi, kas fokusējas uz sevis slavināšanu, aizmirstot pat pieminēt, cik liels finansējums ir nepieciešams. Iedodiet mums finansējumu, darīsim visu, ko vien vēlaties. Un šis ir gandrīz tikpat mulsinoši kā pirmajā gadījumā. Ir skaidrs, cik lielu summu vēlas saņemt finansējumā, taču, kad tiek jautāts par bankas iegūmu, atbildes skan darīsim visu, ko vien vēlaties. Taču jums tas pašiem jāizdomā, jāorganizē. Nu, lūk, šādas atbildes arī no privātajiem uzņēmējiem, no mārketinga nodaļas, kur mūsu klubi diezgan daudz buksē. Es jau pats saprotu, ka ļoti daudz mūsu Latvijas klubi, viņi ir reāli maziņi klubi, un ļoti bieži tāda mārketinga nodaļa daudzos klubos nemaz nepastāv. Kā labot, kā uzlabot šos te pieprasījumus, lai viņi būtu profesionālāki? Es ar šīm mārketinga speciālistēm vēl runāju vakardien, nu tad teicu, ka jā, nekas nav mainījies. Arī pēc sižetiem tikko ienācis ir viens pieprasījums, ka aicinājums uz sadarbību, jā, bet nav pat naudas summa, cik vispār tas klubs grib. Nav pat pieminēta. Nu, tad viņi saka, ko tu man pašai jādomā, cik te jūs gribat. Kā ar tādu problēmu cīnīties?
Man jautājums. Nē, es varu atbildēt arī savā veidā. Es, pat cik man tas, teiksim, nav tik ļoti maizdarbs, tas man, teiksim, brīvā laika hobijs, kad... Kad visur, teiksim, meklē tos sporta menedžerus, kuri pietiekoši labi nestrādā, kuri nav pietiekoši radoši un ko, bet tam visām otrā pusē ir, teiksim, tie resursi, lai to realizētu, ko tu gribi piedāvāt. Jo man personīgi ir bijušas situācijas, ka tu esi ticis līdz kaut kādai summai vai vienošanās pret to, kādu varētu tikt sniegts atbalsts komandai konkrētai. Un tajā brīdī, kad tu ieraugi to sarakstu, ko vēlās marketinga cilvēks no pretējā uzņēmuma, tas noteikti izmaksā daudz vairāk, nekā tu saņem naudu. Tā kā es tiešām vairākas reizes to esmu saskāries un jābūt, teiksim, tas nav katram klubam iespēja būt radio reklāmā, nav katram iespēja televīzijas spēles rādīt, bet viņi saka, nu, teiksim, 5000, bet mēs gribam, lai mums ir televīzija, lai mēs esam radio, lai mēs esam pieturā uz afišas, nu, bieži vien man personīgi arī nav tā neiet roku rokā ar to, ar tām summām pret vēlmēm, tā kā es domāju, kad nav tikai sports, sports, teiksim, Edgars droši vien visvairāk var pateikt un mēs tikai runājam par to, ko mēs neesam izdarījuši un visi to skatās, teiksim, no mūsu puses, mazliet gribētu aizstāvēt to sportu, es katram noņem cepuru nost, es zinu, cik tas ir sarežģīti, bet tā ir tāda liela tirgošanās un nevienmēr tas viss ir, teiksim, vērsts tikai uz to, lai tu iegūtu kaut ko pašai komandai. Reizēm, jā, bet vai Latvijā vispār ir šie te speciālisti, kuri vispār to dara? Mums taču Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā ir kaut kāda līdzīga programma, bet cik es dzirdēju, tad nu, tur nenāk ārā tādi kārtīgi sporta menedžeri, kuri māk šīs visas lietas darīt. Jo būtībā, cik es ar klubiem parunāju, tas viss notiek pašmācības ceļā. Edgars? Es droši vien, ka varētu arī tiešām atbildēt, ka tas, ko es daru, man tiešām tā ir ikdiena. Jau pārstāvot visus sportistus un tagad arī klubu pārdodot, ja nu faktiski katru dienu ar kādu tiek tikšanās vai sazvanīts vai ar kādu tiek pavadīts kaut kāds laiks vai pusdienās iet, tā kā tas process ir nemitīgs, viņš ir katru dienu un šeit jāpievienojas Arnim, kā es jau teicu intervijā tev, nu mazliet jābūt tādam mazohistam, jā, ka tu ej, zini, tev 20 meitenes patīk, 20 meitenēm piedāvājies, un varbūt vienu tev pasaka, normāls čalis, tā es varbūt ar tev vēl kaut ko varētu. Jā, tā kā nav, ļoti process ir ļoti sarežģīts, jo faktiski mēs prasam uzņēmējiem naudu, kas ir viņu svētākais, kas viņiem ir, ko viņi ir pelnījuši sūrā grūtā darbā. Mums ir jāpierāda, ka tieši tas produkts, ko mēs pārstāvam, ir labākais, kur viņiem investēt naudu. Piemērs, teiksim, bankai var būt peļņa. Viņiem var būt visa nauda tiek noziedot kaut kur citur pēc uzstādījuma. Otrs, viņiem var būt sports, nemaz nebūt stratēģijā. Treškārt, viņiem var būt sports, bet viņiem nav basketbola stratēģijā. Ceturkārt, var būt basketbols, bet kaut kas cits labāk patīk Latvijas izlases VF vai kāds cits klubs ar reģionā. Tā kā starp visiem šiem soļiem tev ir jāpierāda, ka tieši, nu, teiksim, Rīgas zeļi ir labākajā. Nu, tas nav tik vienkārši. Atbildot uz varbūt replikām, maz repliks abām kundzēm. Es piekrītu Aigai, ka ļoti bieži varbūt šie piedāvājumi ir, nu, tādi pārāk gaisīgi. Bet kas runājot par summu, piemēram, nu, es pats uzreiz arī nekad tā summu neprasu vispār sākumā, vispār iepazīsties. Tu vienkārši pārāk daudz prastu, uzreiz atbaidu. Jā, jāizstāst vispār, ko mēs daram, kas notiek. Un summa pēc tam pat izkristalizēsies tajā līmenī, ja vispār būs interese. Savukārt, pirmajai dāmai atbildot varbūt var pateikt priekšā, kā sauc šo kundzes. Un Apuna Ozola. Jā, no uzņēmuma Bite, jā, laikam bija. Tad, logo kapsēt, un šeit es atkal varbūt mazliet izteikšu pretrepliku. Logo kapsēta termins ir radies Latvijā. Ārzemēs, ja jūs esat sekojuši lielajiem pasākumiem, nu, cik tur raibas ir šīs sponsors sienas, un neviens tur nesauc nekādu logo kapsēta. Ja? Tā kā nav jākautrējās sponsoriem, ja tu gribi kļūt lielā kompānijā, būt arī starp vairākiem citiem labiem uzņēmējiem. Protams, ka tā ir tikai pamat bāze, ar ko sākt sadarbību, pēc tam viss šī aktivizācija, kā šo sadarbību iznest, kā pavilkt līdzi sevi sabiedrību, tas jau ir pats galvenais. Bet teikt, ka tagad mēs negribam nokļūt logo kapsētā, jo jums ir daudz atbalstītāji. Tas ir mazliet arī neprofesionāli no šīs kundzes puses. Jo pēc būtības, ja ir daudz atbalstītāji organizācijai, tā tad viņi labi strādā. Mēs gribam būt vienīgie. Nu, protams, mēs gribam būt vienīgie. Nu, tad kāpēc jautājums nav šai organizācijai cits sponsori? Kāpēc viņiem nav daudz sponsoru? Tā kā ar to logo kapsēt, es ieteiktu vietējiem marketinga speciālistiem arī tik daudz nemētāties. Ārzemēs šādu terminu nelieto. Es varbūt arī mazliet papildināšu. Arī mūsu piedāvājums parasti sponsoriem ir sadalīts, kā jau es iepriekš minēju, ir tāds trīs lielākas grupas, kas ir ģenerāls sponsors, kas ir vidējs, teiksim, sponsors un kas ir mazie sponsori. Jo uzrunājot, teiksim, uzņēmējus, kas VF nav atbalstījuši, mēs nezinām, kur viņi grib atrasties. Par logo kapsētu, jā, varbūt viņi domā
nezinu, LED ekrāns, kur tiešām rotē tas, visi. Tas bija domāts jau uz laukuma apmalēm. Bet ja viņi grib parādīties centra aplī vai uz, teiksim, uz formas priekšā, tur tā nav logo kapsēta, jo, pieņemsim, Čempionu līgā mums ir atļauts atrādīt tikai 4 sponsors. Mēs esam redzējuši, ka, teiksim, Igaunijā un vēl tur citur Polijā ir noklāts tās formas tur ar 20 vai 30 sponsoriem. Skandināvija arī ļoti daudz. Jā. Tad... Paskatāties, kāda led ir hokejā un kādas grīdas ir Polijas līgā. Nu, jā, pat, tur viss pilns ar mazliet atbaidoši pat brīžiem skatīties. Jā. Bet arī tā nav logo kapsē. Tā ir daļa no visas pasaules un visa pasākuma atrādīšanas. Gati, cik jums ir marketinga komanda liela ir? Jums ir 1,7 miljonu budžets savākts šajā sezonai. Cik daudz cilvēku marketingā strādā? Nu, mums ir viens cilvēks, kas ir tieši atbildīgs par marketingu un viens par soc tīkliem. Tātad divi. Divi cilvēki uz visu VF? Jā. Volejbolam? Es domāju. Volejbolam cik ir marketingas speciālisti? Viena ceturtdaļas lodzes federācijā ir vai par klubiem runājot, ir viena meitene, kas atbild par sociālajiem tīkliem principā un visas tādā. Lai ir kāds, kas teiksim, atspoguļo to visu. Tā kā nav budžets, principā ir tur 5000. Teiksim, nu, tur arī, teiksim, runājot par sociālajiem tīkliem, tā arī ir jauna lieta, kas ienākusi ir vispār marketingā. Un runājot par tiem sociālajiem tīkliem, arī mums marketinga speciālisti izteica savu viedokli, ka tur ir ļoti liela problemātika un ļoti liels potenciāls īstenībā, kur arī sporta klubiem mācīties no tā visa, lai varētu strādāt vēl labāk un tās sadarbības būtu daudz produktīvākas, tā lai arī uzņēmēji būtu interesētāki arī piedalīties šajās sadarbībās. Citreiz, kad leģionāri iebrauc, tad viņiem tie soc mediju konti ir krietni traknāki un ar viņiem var arī vieglāk strādāt. Viņi ir elastīgāki un vairāk vēlas pat bez lokālo valodu zināšanu esamības iesaistīties un ir tādi atsaucīgi. Jā, un nav bijusi motivācija sporta klubam strādāt pie sava tēla, pie savas atpazīstamības. Īstenībā tas ir ikdienas darbs, kas ir jāveic tieši tāpat, kā to dara jebkura mūziķu grupa. Jebkura mūziķu grupa, tā beidzās šie citāti. Gati, ja skatāmies uz VF Rīga sociālo tīklu, tas mārketings jums ir pēdējos gados krietni audzis. Jūs esat uztaisījuši podcastu, jums ir dažādas arī sadarbības Instagramā, bet viena lieta, ko es arī gribu sasiet kopā ar šiem citātēm, ko arī Mārtiņš Ekmanis teica, ka atbrauc ārzemnieks, viņam ir daudz kuplāks tas sekotāju pulls un viņš ir aktīvs tieši sociālos tīklos. Es iemetu acis jūsu sastāvā Instagramā spēlētājiem. Dairis Bertāns, 22 000 sekotāji. Kāpēc viņš neliek atsevišķi iekšā šovakar būs VF spēle? VFA treniņš, tā ir ļoti laba platforma, 22 000 sekotāji viņam ir. Jā, nu pirmkārtām pa VFU, tā tad pēdējos sanāk nu, gadu jau mēs algojam uzņēmumu, kas mums ražo, teiksim, šo te saturu tieši TikTokam. Tas ir viens, pie kā mēs strādājam. Jā, podcasts jau, man šķiet, jau trešo sezonu ir. Tur arī nu, svarīgi ir šīs te personas intervijas, cik viņas ir interesantas un kā mēs redzam, tur pēdējās jau ir tur 10 tūkstoši un šeit skatītākais podcasts bija ap 30 tūkstošiem. Atgriežoties pie spēlētājiem, tā ir lieta, jā, ko mēs viņiem mēģinām prasīt, prasam. Sākam, esat aktīvāki, popularizējiet klubu, popularizējiet sevi. Var iekļaut līgumā, ka tev ir tik un tik ieraksts, varbūt jāveic Instagramā tik un tik. Jā, tā ir laba doma, bet nu, nav jau tā, ka vispār neliek. Tikko mēs izspēlējām, man šķiet, ka vakar beidzās konkurss, kur viens no atbalstītājiem izspēlēja jaunāko iPhone. Tur Dairis piedalījās tajā reklāmas klipiņā. Tāpat kaut kādi paziņojumi par spēlēm, kas ir, kad rītdien tur 2007. OSC ir spēle. Nu, tādus parasti ieliek spēlētāji. Bet latviešu spēlētāji ir kūtrāki, latviešu sportisti, nekā ārzemnieki, vai ne? Nu, kā kurš, bet pārsvarā jā. Nu, šis te viens no mūsu atbalstītājiem no Viršiem, jā, viņš noteikti runāja par Brūksu, kas pagājušā sezonu taisīja Rosolu. Un, ko viņš nedarīja lieldienās olas, man liekas, krāsoja un vispārējo. Tā kā tas patīk gan atbalstītājiem, gan faniem, tīpaši nu, jaunajai paaudzei, kas ir tādi, varbūt,
tādi vieni no svarīgākajiem skatītājiem, kas ir šie jaunieši, kas trenējās basketbolā, tur 10 līdz 17 gadi, nu, kas iet, un jaunākiem noteikti tur līdz 13-14 gadi iet līdz vecāki, un tā ir tā publika, nu, ko mēs mēģinām dabūt. Tur ir tā jaunā paudze, tur dzīvo. Jo viņi televizoru jau vairs gandrīz vispār neskatās. Viņiem ir šis telefons un sociālai tīkli, un caur šiem kanāliem tu mēs mēģinām arī viņus uzrunāt. Edgar, pasaules līmenī līgumiski atstrādāts, ka tev tik un tik jābūt ierakstiem kaut kādiem sociālos tīklos, tik un tik jāparādās tur un tur. Tas pasaules praksē vispār ir. Tu vari piespiest tādu profesionālu spēlētāju, piespiest to darīt? Protams, individuāliem sportistiem tas diezgan izteikti ir. Jā. Klubam varbūt Aļona Icevič, ja? Aļona ir izteikti, arī pludmales volejbolistiem ir noteikti, teiksim, minimālais sociālo tīklu ierakstu skaits. Protams, meitenes vienmēr var likt vairāk. Reizi mēnesī vai reizi ceturksnī, nu, kaut kas parasti ir jāieliek. Vai kad sezonas laika apjoms, piemēram, mēs tikko vienojamies arī ar vienu finansu uzņēmumu par sadarbību uz 3 gadiem, tad tā sadarbības ietvaros ir, teiksim, 10 posti story gadā jāieliek, jā, katrai no meitenēm. Jā, un tad viņas uz pārmaiņām var to darīt, pašas izvēlēties, kā viņas to pietiekoši labi arī dara. Jā, tur viņām īpaši priekšā nav jāsaka, viņas pašas ļoti sociāli aktīvas, tādā ziņā. Man ir paveicies, ka man ir bijusi iespēja strādāt ar tādiem ļoti profesionāliem, iznesīgiem sportistiem sociālajos tīklos, ir tīpaši, protams, domāju, volejbolistus. Bet es domāju, ka tas iet roku rokā, ja tu neesi aktīvs un ir tīpaši individuālajos sportos. Ja spēlētājs vēl var pavilkt klubi, ja, kā mēs varam ļoti aktivizēt šos klubus. Bet ja tu esi individuālais sportists un pats neesi aktīvs šajā modernajā laikmatā, ļoti grūti būs ar sponsoru piesaist. Protams, karjera būs laba sporta laukumā, var izveidoties, bet tu nebūsi komerciāli interesants atbalstītājs. Ko darīt mazajiem klubiem, kuriem nav vispār tā budžeta, lai piesaistītu pat vienu mārketinga speciālistu vai pat ceturdaļu mārketinga speciālistu, lai viņi būtu interesantajā sociālajā vidū? Es teikšu, tas vienkārši ir jādara, tas vienkārši ir jāatrod. Runājot par Rīgas zeļiem, mums ir mārketings. Vietīgāk būtu nenopirkt vienu spēlētāju, bet apmēram un tā vietā paņemt jaunos, bet bez sociālajiem tīkliem šajā laikmatā nav iespējams izdzīvot. Viņiem jābūt interesantiem, viņiem jābūt aktīviem, viņiem jābūt ar odziņu, ar izdomu, krāšņiem. Jā, teiksim, Rīgas zeļu mārketings apulcēs piedalās pat līdz 8 personām. Jā, es teiktu, ka departamentā strādā kad 4-5 personas, katrs atbild par savu sfēru, protams, ka strādājot vairāk vai mazāk uz pusslodzi, jā, nu nevar arī pilnīgi visus pieņemt darbā uz pilnas slodzes, bet ļoti daudz tādu jaunu cilvēku, kas ambiciozu cilvēku, kas grib sev pierādīt nākamajā līmenī, kuriem ir tūs basketbols, bet kuri kaut ko vēl, protams, dzīvē dara. Jā, tā kā es ieteiktu mazajiem klubiem atrast kādu jaunu čali vai jaunu meiteni, kuru noteikti noalgot un kaut vai uz puslodzīti, bet bez aktivitātēm šobrīd soctīklos faktiski ir ļoti grūti konkurēt ar citām organizācijām. Pirms apmēram 10 gadiem Latvijā ienāca tāda lieta, kā totalizatoru atbalstītāji, sarosījās, radās dažādi sporta bāri un tā tālāk, jo vienkārši šiem te uzņēmumiem Latvijā bija aizliegts reklamēties. Tagad mazliet varbūt tas ir nogājis mazliet līkni uz zemi, ka viņi vairs nav tik ļoti aktīvi varbūt atbalstītāji. Kāpēc? Tāpēc, ka viņiem vienkārši ir aizliegts reklamēties un grūti to reklāmu iznest ārā. Latvijā ir ļoti strikti šie noteikumi, bet Lietuvā un Igaunijā viņi savu logo var atrādīt un paskatāmies mūsu kaimiņu pieredzi. Raugoties no juridiskā viedokļa, tad Igaunijā šis sektors ir sakārtots. Pastāv ierobežojumi, bet totalizātori drīkst atrādīt savus logo. Nav jāizmanto sporta bāra koncepts. Viss notiek atklāt, bez slēptām formām. Concept, so you can be straight with your own brand. We should admit first of all that we are living in a very small market. Jāsaprot, ka sports Baltijā ir mazs tirgus, salīdzinot ar citām Eiropas valstīm. Ideāli būtu, ja valdība radītu mehānismus, lai mēs varētu piesaistīt finansējumu arī no citiem avotiem. Sadarbība ar totalizatoriem ir milzu daļa no Lietuvas sporta, īpaši jau basketbola panākumiem. Jūs neatradīsiet nevienu lielu klubu Lietuvā, kas nesaņem atbalstu no totalizatoru uzņēmumiem. Tas, protams, rada satraukumu sabiedrībā, arī no likumdevēja puses. Bet, manuprāt, pašreizējie kontroles rīki strādā ļoti veiksmīgi. Uzņēmumi var atrādīt savus zīmolus un ir gandarīti ar to. Nu, lūk, šāda te iespēja Latvija pagaidām ļoti maz izmanto, ļoti strikti ierobežojumi. Es sākšu varbūt ar Gunti. Gunti, Latvijas pašvaldības savienība, valstiski pašvaldībās,
Nu, cik ļoti uzmanīgam jābūt ir, ja mēs gadījumā palaižam šīs slūžas vaļā un ļaujam šai naudai vairāk ienākt Latvijas sportā līdzīgi, kā tas ir Lietuvā. Pašvaldības ar to būtu mierā, jo, ja skatāmies, tad nu, šīs te visas atkarība problēmas, tas jau ir jāsmeļ pēc tam pašvaldībām tieši. Nu jā, tas ir koks ar diviem galiem. No vienas puses, ja tādi kantori vispār pastāv un vispār darbojas, tad nu, būtu grēks atkal, ka viņi, no viņiem nepaņem tos līdzekļus, lai kompensētu. Bet nu, tas tā pilnībā izdiskutēts pašvaldībās nav. Mēs zinām, ka ir bijuši konflikti, kad pašvaldības lēc šīs spēļu zāles, piemēram. Man, piemēram, arī liekas nepareizi, kad basketbolā tiesnesim ir šāda te reklāma uz krekla. Kaut vai tīri tā simboliski, ne tik daudz, kad tas kaut kāds tur kaitējums vai tamlīdzīgi, bet man liekas, ka tas kaut kā neiet kopā, ka tiesnes ir šī te reklāma. Cik ļoti jābūt tādiem ierobežojumiem, lai pašvaldības, vispār valstiski, mēs piekristu palaist mazliet vēl vaļīgāk šīs slūžas? Nu, ir jābūt normālam regulējumam. Pirmkārt, par to, kā tas tiek sadalīts, kā tas tiek kompensēts. Un te vēl ir jāsaka arī par to, ko ne tikai par totalizatoriem, bet mums jau valsts politikā arī, lai piesaistītu sponsorus, pirms gadiem pieciem atņēma šo te iespēju no nodokļiem. Kaut kādu daļu novirzīt sportam un pēc tam dabūt viņus atpakaļ. Tas uzņēmējiem līdz ar to pazuda interesi sponsorēt sporta klubus un sporta sacensības. Mm. Arni? Jā, es gan gribētu pat uzslavēt, teiksim, ministrijas, kas ir izglītības ministrijā, finanšu ministrijā un arī veselības ministrijā, kur tieši šobrīd šajā periodā notiek pārnes par likuma grozījumiem, kas tiešām samērīgi kontrolē reklāmu, jo šobrīd tas, teiksim, tie azartspēles, teiksim, viņas tiek reklamētas apslēptā veidā un visiem tas viss ir saprotams un ko par to, ko mēs sporta sabiedrību mēģinām pateikt, kad nu, tas noteikti nevienā veidā nu, neatvieglo dzīvi, ne valstiski, ne klubiem, neko, ka tāpat tā reklāma notiek. Un šobrīd tiešām ir tiešām uzslavējuši dzirdīgas ausis gan finanšu, gan izglītības ministrijā, par ko iespējams tiks pieņemts grozījums. Es ļoti ceru, un tajā brīdī teiksim, tur kontrolējošie mehānismi būs nopietnāki, bet arī azartspēles varēs drošāk reklamēties. Jo šobrīd es zinu konkrēti vismaz vienu, kas nav latviešu teiksim, uzņēmums kurš saka, ka nu, mēs šādās spēlītēs nepiedalāmies, kad mums ir jābēguļo par to, lai mēs iedotu naudu sportam. Un nu, tur vairāk riski pastāv tā skaitā par nelegāliem, kas internetā joprojām varēs reklamēties, un tad kā cilvēkam noteikt, kur mēs varam, ko mēs nevaram. Bet šobrīd tiešām ir konstruktīvas sarunas, un es ļoti ceru, ka tas viss vairosies, jo arī valstiski tas ir azartspēles, teiksim, sportam, ja nemaldos, virs 2,5 miljoni, ir tas kopējais finansējums un valsts noteikti, kad šobrīd šajā situācijā... Šobrīd, ja viņi saka, varbūt dubultā, ja mēs pavaram slūžu. Jā, nu, kad šobrīd kompensēt valsts nav gatava, tad mums, teiksim, kā sportam, sakam, sportam jāmainās, ir jāstrādā, jābūt aktīvākiem, bet, teiksim, makšķera tikai tiek saīsināta. Un mēs jau paši skrienam ar galvām kopā, jo tāpat arī par to valsts kapitāla sabiedrību ziedojumiem arī pieņemts, visticamāk tiks pieņemts lēmums vēl mazāk procentu, ko tu arī ziedot sportam, kultūrai un kam, teiksim, mums arvien grūtāk, mums spiež, un mēs visi esam jau, man liekas, ka reizēm trijām pie kādā tikušies pie kādu no atbalstītājiem, jo nu, mēs jau maza valsts, mums jau tik, cik viņi ir, tik ir, un tie, kas vēl ir gatavi atbalstīt, tas šaurs ir loks, teiksim, ja es biju Austrijā pieminot, Edgars ļoti labi piekomentēja par to logo kapsētu. Mums jāapskatās to savādāk. Ja Austrijā mēs bijām, kur tik tiešām volejbola komandai ir viņi nolīmēti no tā, un viņi kats ir lepnus, viņš atnāk uz to spēli, un viņš saka, reku, tur es esmu apakšā uz šortiņiem, es arī piedalos tajā, kas te viss notiek, bet mēs to visā mazliet savādāk skatāmies. Tā jau ir runa par prestižu, ka tas Jā. Viņiem ir prestižu būt vienam kaut vai no 100 atbalstītājiem, bet ir tas prestiži Latvijā sportu atbalstīt, manuprāt, nav prestižu. Diemžēl. Tas ir tas. Jāmaina tas. Tas ir mūsu uzdevums, mūsu sporta menedžeru un visu sporta sabiedrības uzdevums mainīt to, ka atbalstīt Latvijā sportu būs prestiži. Bet nu, arī tieši konkrētajiem atbildīgiem cilvēkiem uzņēmumos ir tiešām mazliet jāapmaina fokus. Šādas termins vispār labāk nelietot. Jā, jo Austrijā tiešām mēs esam bijuši, kad savulaik Jānis ar Sašu spēlēja turnīros, tad par viņiem tur smējās. Jūs kā NASCAR pilotu izskatāties, ja Raibi kā dzēņi. Un tad viņi atbildi, teiksim, lielajām federācijām bija
tad, kad mums iedos Lielās federācijas tik daudz naudas kā jums, nu, tas normāli. Tad, tad Dalhauseram savulaiks bija tikai viena Red Bull cepurīte, atceramies. Jā. Jā, tā kā nekas cits nebija. Atgriežoties pie sporta darībām, pie totalizatoriem, nu, šīs nozares uzņēmumi saka, ka pirmkārt, viņiem nepatīk šī negodīgā konkurence. Valsts uzņēmums Latvijas Loto varot reklamēties, viņiem ir raidījumi, jā, kur tās izlozes notiek, ka tas esot tas pats. Gunta, tas ir tas pats? Pēc būtības tas ir tas pats, jā. Tikai nu, atbalstīts. Šis nav mans lauciņš, es īsti nepārzinu šo te, un arī tās visas totalizatoru būšanas, kas ir futbolā, kas tiešām bojā futbolā, to auru un futbola statusu. Nu, nav tas labi, bet droši vien, ka te ir kaut kāds risinājums jāmeklē, gan valstiskā līmenī, gan arī šiem te menedžeriem un uzņēmumiem. Es teiktu, ka, ja drīkst, ka kopumā, es domāju, mums tieši ar azartspēļu sektoru viss ir kārtībā. Tas ir absolūti normāls, legāls bizness. Tie uzņēmēji, kas atbalsta mūsu organizācijas, ir daži no tiem ir kotēti biržā, kā piemēram Rīgas zēļa atbalstītāji. Ja? Tā kā šis tur nav par ko nekas jāuztraucās. Azartspēles ir tāds pats absolūti normāls laika pavadīšanas veids, kā aizbraukt kādam uz makšķerēšanu, kāds iet pastaigāties, kāds iet ballēties, kāds uzliek līkmi un jūt līdz savai komandai vai nezin kādai, un tādā veidā gūst emocijas. Ja. Tā kā šie uzņēmumi pelna no sporta, un tas ir tikai loģiski, ka viņi arī atgriež naudu atpakaļ sportā caur sportu reklamējoties. Jā, bet, protams, šeit ir jābūt arī ierobežojumiem, jo riski ir milzīgi. Jā, bet ja mēs palaižam slūžas vaļā. Tīsmas tie uzņēmēji, kas atbalsta mūs, ir kopīgā Latvijas sporta azartspēļu asociācijā, nemaldos, un viņi piedāvā šo sistēmu spēlē atbildīgi, faktiski jebkurš cilvēks var ielikt sevi reģistrā, kad viņš nedrīkst tikt ielaist nevienā kazīno, nevienā spēļzālē, nevienā likuma likt nevienā no valstī licencētajiem uzņēmumiem. Tas ir viens no rīkiem, arī visi uzņēmēji Latvijā, kas ir nopirkuši šīs licences, strādā atbildīgi. Jā, un tas ir tikai normāli, kad caur sportu viņi dod sportam atpakaļ, palīdzot attīstīties, kā dzirdējāt Lietuvā, kurā basketbolā it kā tā jau ir daudz naudas, bet pilnīgi visiem LKL klubiem ir atbalstītāji no azartspēļu sektora, jo tas ir populārākais sportveids Lietuvā, visvairāk noteikti naudas viņi nopelna, tad arī caur šo sportveidu viņi reklamējas. Arī basketbols viens no populārākajiem sportveidiem Latvijā, ja ne pats populārākais, tas ir normāli, ka šie uzņēmēji atbalsta arī Latvijas valstsienību, tā skaitā Latvijas klubus. Nu, protams, šeit izglītības ministrijai un arī likumdevējiem Saimai būs ļoti, ļoti stingri jāskatās. Tā pašā Lietuvā, nemaldos, ir trīsreiz lielāki ieņēmumi sportam no azartspēļu sektora. Tā kā rezerves mums vēl ir milzīgas, ja mēs pareizi sakārtošu. Tur ir jāsabalansē, tur tiešām ir ļoti filigrāna. Jāsakārto reklāmas sistēmu. Tā, ka, piemēram, Igaunijā, cik es zinu, šī regula ir tāda, ka uzņēmējs var savu zīmolu reklamēt, bet nevienā brīdī nedrīkst izteikties, runāt par likmēm. Hei, jāliek uz to spēli vai uz to spēli. Jā, tad tieši šo azartu biznesu kā tādu, šo procesu nedrīkst reklamēt, bet savu zīmolu drīkst atrādīt brendingu. Varbūt, ka tas ir tas veids, uz ko būtu Latvijā. Jo tas ir ļoti, ļoti uzmanīgi. Savādāk pašvaldībām pēc tam būs jāstrebi ārā šīs te visas atkarības problēmas. Un protams, būs uz protams. Budžetu un atkal noēdīs to naudu, ko varbūt iedeva sporta klubiem, iepriekš. Ļoti svarīgi no pašvaldību viedokļa būtu izdarīt tā, ka ļoti maz jauniešu, tomēr tie, kas asociēti ar šīm reklāmām vai faktiski, nu, piemēram, mums ir atbalstītājiem ir tāda saruna, ka piemēram, uz tiem nepilngadīgiem spēlētājiem nemaz nedrīkst būt kaut kādi tie logo, jo tas jau ir faktiski mazliet ļoti kutelīga situācija, jo azartspēles ir 18+ produkts. Protams. Tā kā tās visas lietas, bet pareizi saliekot, pareizi nostrādājot gan to regulu, kā var reklamēties, gan arī visu šos aizsardzības mehānismus, es domāju, ka varam šo sadarbību ar azartspēļu sektoru izveidot vēl labāk, produktīvāk, profesionālāk. Arne? Jā, es jau pieskārās Edgars. Tāpēc mēs jau nekur neizbēgsim. Teiksim, ja mēs skatāmies televīzijā šobrīd aizliedzot stingrāk un teiksim, lai sports neiegūst nekādas ieņēmumus, mēs jau no tā neizbēgsim. Televīzijā mēs skatāmies Itālijas spēles, mēs skatāmies Lietuvas spēles vai to pašu Baltijas līgu. Jā, ko mēs tagad sev noņemsim un teiksim, ka mēs nekad nezināsim, kas ir spēļu likmes. Nu, tā jābūt. Tāpēc saku, tas ir sarežģīts process, un es ļoti ceru, kad atradīs to kopsaucēju. Savukārt, pielabojot Igaunijā, ja nemaldos, viņiem ir milzīgi garš tas regulējums, ka tu sportā tieši var tikai pašu preču zīmi, teiksim, reklamēt. Bet savukārt, tā kā ir atsevišķas vietas, kur tu vari aicināt, bet šobrīd tas, ko mēs sports vēlamies, tikai lai preču zīme, lai mēs varam atrādīties un dodiet mums iespēju, teiksim, pierādīt sevi un
vairāk ieņēmumu. Jā, nu sliktākais, kas var notikt, ka faktiski šie atbalstītāji izejotos alternatīvos risinājumus ar sporta bāriem vai, nezinu, tur sports un tā tālāk, kad balsts tomēr sākt sodīt viņus par to, ka tā ir reklāma, jā, un tad, protams, kad azartspēļu organizācijām vēl mazāk motivācija būs atbalstīt, nu tad, ja mums nāk soda virsū. Tā kā tur ļoti svarīgs arī ir dialogs inspekcijai kopā ar šo asociāciju, es saprotu diezgan labas attiecības, viņi tā kopā iet, kāds pareizākais tas ceļš būtu. Jā, nu mēs šim Premjerlīgā katram otrajam klubam nemaldos uz skrekliņiem. Viņi mainīs. Jā, viņiem no nākamā vai aiznākamā gada vairs nevarēs būt šeit. Aha. Lielais sponsors viņiem varēs būt tikai šeit. Tā ir Premjerlīga, kuriem tā jau ir naudas ļoti daudz. Tā kā viņi arī mainīs, viņi arī negrib pilnīgi brīvi šīs tas lūžas atstāt. Bet mēs jau esam šajā diskusijā secinājuši, ka tieši pašvaldības ir vienas no lielākajām atbalstītājām vispār Latvijas sporta klubiem. Un veidojot šos tas sižets iezīmējās, ka ir pamatīga atšķirība starp Rīgu un pārējo Latviju, kādā veidā pašvaldības atbalsta šos te sporta klubus, kāda ir motivācija, kādas ir nu, šīs dažādās motivācijas pašvaldībām, par to arī tūdaļ pat pāris citātiņu. Ja mūsu klubs nebūtu, tad nu, gribētos teikt, ka lielākā daļa šo basketbola speciālistu kā treneri viņš šeit nebūtu. Attiecīgi sports skolas sportiskais līmenis – Kristos. Ja, un tad būtībā skola strādā priekš tā, lai jaunieši aiziet uz Rīgu vai uz Ventspilu vai uz ārzemēm kaut kur, nevis palikt šeit. Un tad viņi sabrūk, vienkārši šis namiņš sabrūk. Ja. Nu, lūk, namiņš sabrūk. Ja nebūs tāda profesionāla klubā Liepājā, tad arī sports skola būs zaudētāja un tā tālāk. Gunti, kāpēc ir tik diametrāli pretēja situācija Rīga un pārējā Latvija? Es neteiktu, ka tikai Rīga un pārējā Latvija, jo arī pārējā Latvijā pašvaldības ir ļoti dažādas. Ir tādas, kuras ir bijušo rajonu robežās, ir tādas, kas ir pie Rīgas pašvaldības, kas ir pašpietiekamas, faktiski finansiāli. Nu, jā, ir Rīga arī, un katrai pašvaldība ir tomēr kaut kāda sava specifika, un attiecībā atkarībā no tā, kāda tā ir, arī tiek veidota šī politika arī attiecībā pret sportu. Kāpēc pie Rīgas pašvaldībās nav neviena liela kluba, kuras ir pašpietiekamas, kur ir ļoti milzīgi finanšu līdzekļi pieejami šim te visām Rīgai tuvumā esošajām pašvaldībām? Nu, acīm redzot, uz vietas nav, kā, nav tādi cilvēki, tādi varbūt nav kluba. Varbūt izveicīgi menedžeri nav, kā savulaik atcerēsimies. Nu, tur Ādažos savulaik bija ļoti spēcīga basketbola komanda. Jā, tā kā, man liekas, hokejs ir bijis Ogrē spēcīgs. Jā, nu, tā gan Ogrē jau varbūt nav pie Rīgas pilsēta, bet tas hokejs Ogrē vairs nav, man liekas. Jā, ne, bet basketbols tur dominē. Tā kā, jā, nu, ir jautājums, varbūt ir jāatrod kādiem uzņēmīgiem cilvēkiem, kas ir gatavi šo augstākā līmeņa sportu uz konkrēto pašvaldību aiznest, parādīt. Bet varbūt šim te pašvaldībām nešķiet liederīgi te pat Latvijas čempionātā piedalīties, jā, varbūt viņi būtu vienos stiprākajām komandām, vienkārši tu motivāciju nevar atrast šīs te pašvaldības. Atcerēsimies, ka tomēr pašvaldību galvenais uzdevums ir veicināt sava konkrētās reģiona masveidību sportā, kā tādu, lai vispār jaunieši ir, un kopējo tādu valsts un jauniešu veselību. Ja, un varbūt, ka pašvaldības redz tajā pierīgā, kad naudiņu nevis investēt profesionālajā klubā, bet investēt pat aiz no sportskolā vairāk, vēl labāk uzlabot apstākļus, treneru, kvalifikāciju un tā tālāk, ka tā atdeva ir lielāka. Tā kā, faktiski, ja pašvaldības to dara, tad ko mēs viņiem varam pārmest? Viņi investē jauniešu sportā, kas ir pats galvenais. Tas ir ļoti precīzi, un pie tam vēl arī tās pašas pierīgas pašvaldības var arī orientēties uz Rīgas klubiem. Izaudzināt jauniešus, kuri pēc tam atrod vietu Rīgas klubos. Gati, cik ilgs ceļš jums bija, lai tiktos ar Viliņu Ķirs Rīgas mēru, kad veidoja sižeti, tad Jānis Blums spļaudījās, ka tiešām ļoti grūti sarunāt, kaut vai vienkārši tikšanos, pat neprasot nekādu papildus naudu, vienkārši tikšanos, izrunāt lietas, iepazīstināt, ar ko jūs darat un tā tālāk. Nu, nebija baigi ilgs, bet kaut kāds laiciņš pagāja, jā, viena tikšanās bija arī viņa slimības dēļ pārcelta, bet, nu, kā saka, laimīgi nokļuvām pie mēra un tikšanās notika. Man ļoti priecē, ka tas bija tieši pēc mūsu sižeta. Vai tur var kaut ko savilkt kopā, ka varbūt noskatījās Rīgas doma? Un nu, mēs ļoti ceram, jā, kad uz to, kad atbildīgās amatpersonas skatās šos te raidījumus, lasa intervijas, lasa rakstus, un nu, ka viņiem tas interesē. Jo mums jau galvenais tiešām ir jā, parādīt, ar ko mēs nodarbojamies.
un teiksim tā, atrast dzirdīgas ausis, lai viņi šo te ideju tālāk domē vai kaut kādās tur departamentos, teiksim, var virzīt un aizstāvēt. Bet tu taču strādā vienu te pašu cilvēku, vai tiešām viņiem vajag atkal tur iepazīstināt, jo Vefs taču pastāv cik gadus jau. Viņi nezin to, ka desmitkārtējais Latvijas čempions? Nu, to jūs viņiem jautājat. Mēs tur tajās komisijas sēdēs nepiedalāmies. Mēs startējam, pieņemsim, pēdējos gadus tajos konkursos, kur mēs varam startēt, un tur mums tie rezultāti arī ir atšķirīgi. Tāpēc nu, brīžiem liekas, ka tas ir atkarīgs subjektīvs viedoklis no katra cilvēka, un es pieļauju, ka varbūt tur jā, komisijā tas pieņem lēmumu, viņš nevienu web spēli nav redzējis, un tā ir tā lielākā bēda, jā, kad subjektīvie vērtējumi ir vairāk nekā, teiksim, tāda realitāte vai objektivitāte, nu, kaut kas tāds. Ko jūs gribat no domas? Labi, varbūt nevis ko, bet cik jūs gribat no Rīgas domas, lai jūs tiešām smaidītu un teiktu, Rīgas doma ir labākā pašvaldība Latvijā? Tā ir tā, ka man jāsauc skaidrs, jā? Nē, mums, es pateikšu tā, protams, ka... Protams, visiem interesē skaidrs. Mūsu... Žalgiris 2 miljonu domas. Miljonu. Mēs bet miljonu no Rīgas domas, bet... Mūsu tas pamats būtu tāds, ka mēs no Rīgas domas gribam šo te pamats pilvenu. Mēs negribam, ja tagad šogad, pieņemsim, web budžets ir 1,7 miljonu, un Rīgas doma mums pateiktu nākamgad, mēs jums iedodam miljonu, un mēs sakam, o, viss super, es zvanu Blūmam, vecī, tev mazāk darbs ir, mēs te braucam, nezinu, uz Taizem. Mēs gribam tieši otrād, lai mums ir šis tas pilvens, un ka mēs esam... gatavi, lai domas budžets mums nepārsniedz, teiksim, 30%. Ja doma iedot mums miljonu, es pilnīgi droši, labi, es pilnīgi droši nē, bet tuvu tam es varu teikt, ka Vefam būtu 3 miljonu budžets. Tas ir tas, ko mēs gribam. Mēs gribam audzēt šo te Vef, teiksim, pacelt Vef latiņu augstāk, lai Vefā spēlētu vairāk izlases spēlētāji. Teiksim, pie 3 miljonu budžeta es pieņemu, ka mums būtu kaut kādi, nu, 4 izlases spēlētāji. Attiecīgi labāk rezultāti, nezinu, Eiropas kausos vai tas ir Čempionu līga vai kāds cits turnīrs. Attiecīgi vairāk skatītāji, attiecīgi vairāk ieņēmumu no biļetēm. Tad to arī marketingu var taisīt. Arī var taisīt marketingu, jā, ar to arī pēc tam vairāk šitie jaunieši nāk uz spēlēm. Vairāk jaunieši sāk trenēties basketbolā, jā, tas viss pēc tam apaug. Jo šobrīd mēs katru gadu nezinām, cik mums būs no Rīgas domas, un vai mums vispār būs no Rīgas domas. Un, kad mēs ejam pie sponsoriem, mums tiešām daži prasa, a cik jums tā kā ir? Nu, ja mēs tajā aiziet un pateik, ka, nu, rekur... Jau ir miljons. Mums ir miljons, un tad mums ir noteikti kaut kādi jau ilgadīgie, ka mēs sakam, nu, reku, mums jau ir 2 miljoni. Un tad mums to 3. miljonu tiešām būtu, es pieļauju, kad atrast daudz vieglāk. Un, kā jau es minēju, tur jau parādītos kaut kādi biļešu ieņēmumi un citas lietas. Mm-hmm. Arni, tu bija tas, kas RTU volejbola klubam piesaistīja tieši Jūrmalas domas atbalstu. Tas bija tieši tas laiks, kad basketbolam atņēma naudu Jūrmalas doma un volejbolam piešķīra. Tur arī nostrādāja tāds personālī jautājums? Noteikti. Pie jebkura sponsora vai atbalstītāja, es domāju, ka lielā mērā nostrādā personālī jautājums. Kāds uzrunā, kāds ir, nezinu, tavs... prestižs vai kā uz teviem skatās cilvēku un vai tevi grib sadarboties. Nu, Arni Šārms nostrādā. Šārma. Izmantoju situāciju īstajā brīdī laikā, kad Jūrmalā inercija jau bija uz valsts ģimnāziju, cilvēciņi gāja regulāri brīvdienās, nu, lai vismazām viņiem ir, kur iet. Un... Arī volejbols Pludmales Jūrmalā jau ir 10 gadus turnīra starptautiskajā. Nu, tas jau var droši vien, ka nostrādā. Loģiski, kad arī kāpēc nepaņemt klasisko volejbolu ziemas tumšajos mēnešos. Gunti, Rīgas tā sistēma ir tāda, ka VF Rīgai ir jāpiedalās konkursā, kur viņiem ir jācīnās ar Ghetto Games, ar Krastu maču, ar Toyotas Rīgas velomaratonu, ar tādiem vienas dienas vai divu dienu pasākumiem, ja, tādam Ghetto Games, kas vispār ir visu gadu. Un kas man nešķiet loģiski, teiksim, pajautājot tai pašai Liepājai, viņiem ir konkrēti, viņiem ir iedots arī sporta pārvaldē šis te atbalsts, viņiem ir 3 sadaļas. Sporta klubiem iedod, tad ir tautas sporta sekcija un tāda ir individuālais sportis sekcija. Kāpēc Rīga nevar šādi strādāt, lai VF Rīga nav jācīnās ar nu, tādiem lieliem jauniešu pasākumiem, lieliem pasākumiem, kur, protams, pēc tiem arī visiem kritērijiem nu, VF Rīga zaudē? Nu,
tas ir atkarīgs no pašvaldības politikas. Droši vien, ka savādāk nevar. Bet Rīga arī nav tā, ka tikai visi ir vienā katlā. Arī tur ir atbalsts bērnu un jauniešu nu, pasākumiem, ir atbalsts tautasportu pasākumiem. Un tad, liekam, acīm redzot, ir tā nākamā sadaļa, ir šie tie nozīmīgie sporta pasākumi un tamlīdzīgi. Un tad tur tik daudz, tik lielas konkurences nav, kas tur kvalificējas un kvalificējas tie, kas atbilst šiem te nolikumam. Jā, parunājot ar Rīgas sporta pārvaldes vadītāju Dinu Vīksni, tad arī mēs, protams, kad nonācām arī ar Jānu Blumku, runājām un citiem sporta klubu pārstāvjiem, nonācām pie tāda secinājuma, ka viņi būtu ar mieru. Labi, okay, nedodiet naudu lielajam klubam, profesionālajam klubam, bet atbalstiet mūsu privāto sporta skolu, kur tomēr jaunieši ir. Un tad arī sarunā ar Dinu Vīksni, es tā īsti beigās arī nesapratu, uz ko tieši Rīga cenšas virzīties uz lielu tautas masu un pieejamu sportu vai tomēr uz to profesionālo ievirzi? Ja valsts izvēlēsies iet šo principu naudu seko bērnam, es pieļauju, ka tad tas princips, ko es teicu, ka šobrīd liela daļa Rīgā akreditētā sportskola strādā ar sākuma sagatavošanas grupu un MT1 grupu. Tātad vai no tā iegūs sports, iegūs varbūt princips, ka bērni var nodarboties ar sportu, bet vai mēs varēsim sasniegt tādus rezultātus, kā mēs šogad redzējām basketbolā un hokejā, šaubos. Jā, bet kas interesē pašvaldībai? Tomēr bērni pamats pat, teicāt. Piekrīt, bet te ir jāatrod vidusceļš. Abi šie atzari ir svarīgi, gan pieejamība, gan arī kvalitāte. Tad vīri, kā atrast šo te vidusceļu tā, lai arī privātajām sporta skolām, kur vairāk tūkstoši bērnu Rīgā trenējās, būtu pieejams pašvaldības finansējums, kas šobrīd nav pieejams, bet lai būtu arī tā profesionālā ievirze, jo nu, Rīgas dome no savas puses saka, ka nu, tāda profesionāla ievirze vislabākā ir tieši pašvaldības dibinātajās sporta skolās, jo daudzās no tām ir kapacitāte pilna, viņi pat taisa atlases un labākos bērnus pie sevis ņem. Kur vispār atrast šo te vidusceļu? Nu, es domāju, ka sporta skolas šobrīd, jā, nu, viņas strādā pēc nu, padomju savienības savu principa, jā, ka mums ir profesionālās ievirzes. Man šķiet, ka brīžiem tur zūd kvalitāte šajās te sporta skolās tieši. Rīgas domas saka pretējo, ka tieši tur esot kvalitāte. Nu, ja paskatās spēļu rezultātus, man šķiet, ka ļoti daudz spēles ir liekas. Gan uzvarētāju komandai, gan zaudētāju komandai. Tāpat mums valstī šobrīd vēl joprojām ir interešu izglītība. Man šķiet, ka tur būtu jānosaka kaut kāda latiņa, kuri jaunieši, sasniedzot kaut kādas kvalitātes interešu izglītības pulciņā vai nodarbībās, teiksim tā, tiek vispār uz šim te profesionālās izglītības iestādēm, kas ir sporta skolas. Nu, un runājot par privātajām, es uzskatu, ka tur būtu jābūt noteikumiem, kā viņi var akreditēties. Un, nu, šobrīd jau ir noteikumi, Gunta, vai vajadzētu nevis mikstināt, bet varbūt stingrāk šos te noteikumus izstrādāt, lai tās privātās skolas grūtāk dabūto akreditētās sporta skolas statusu. Jo mēs dzirdējām arī Dinu teica, nu, tur strādā tikai pirmajām divām grupiņām, vecuma grupiņām, ja, un dažās sporta skolās tur ir 14, 17 tikai audzēkņi, bet viņi ir akreditēti. Viņai teorētiski, ja mēs izmainām likumu, pie kā šobrīd arī Saeima strādā, viņai pienāktos, ka pašvaldībai ir jāfinansē viņu, tā sporta skola. Nu, te pirmā lieta ir tā, ka dibinot privātu sporta skolu būtu jāuztaisa biznesa plāns un jāsaprot, kā viss darbosies. Un ja nedarbojas un pēc tam iet prasīt finansējumu pašvaldībai, tad tas it kā, nu, es domāju, ka nav korekti. Otra lieta ir par to bērnu skaitu. Ja jūs sakat, ir pārpildītas pašvaldības sporta skolas kaut kādos sporta veidos, bet viņi var iet uz citiem sporta veidiem. Un plus vēl ir tas, kad nav jau nu, ir tomēr jāizvērtē, vai mums vajag 8000 futbolistu, un kur viņi pēc tam paliks. Jo mums pat arī Latvijas tur zemāko līgu klubos tik daudz futbolistus nav kur likt. Tā kā arī to varbūt, ka ir jāvērtē. Un šis ir tāds garākas diskusijas temats, ko ir noteikti izglītības ministrija arī tagad ar jauno sporta departamenta vadību ir sākusi jau cilāt. Nu, iespējams, ka kaut kādus risinājumus tur var atrast, bet tas ir ļoti, ļoti sarežģīts process.
Atgriežoties vēl pie Rīgas, kur tās finansēšanas sistēma ir pavisam citādāk nekā pārējās Latvijas pilsētās, kad jums tur jācīnās ar citām divu dienu pasākumiem, vienas dienas pasākumiem, tad vēl viena interesanta nianse. Rīgas dome ir iesaistījusies TTT Rīga. Agrāk bija nodibinājums, tagad kā biedrībā viņi arī viens no locekļiem ir. Un tādā veidā TTT Rīga sev garantē 150 tūkstošus no Rīgas domas. Ja Rīgas doma gribētu iesaistīties VFA, jūs ņemtu Rīgas domi? Nu, mēs izskatītu. Tas noteikti ir valdes jautājums. Ja viņi garantētu tādu pašu summu, kad ja jūs ņemat mūsu savā biedrībā, lūdzu? Mēs pa miljonu ņemt viņus. Nē, bet tas, ko mēs par šiem konkursiem runājam, ko mēs uzskatām, kas būtu nepieciešams tieši viens kaut kāds, nezinu, konkurss vai finansējuma piesaists veids, kas ir tieši, teiksim, Eiropas līgu pamatturnīrs. Ja Rīgas klubs kāds startē, tad tas ir pilnīgi atsevišķi. Atsevišķi no geto, atsevišķi no zeļiem, atsevišķi no volejbola klubiem. Pat ne atsevišķi no volejbola klubiem, bet konkurss, kurā startē komanda, kas piedalās Eiropas kāda turnīra, pamatturnīrā. Nu, tas ir tāds kaut kāds lielāks, jo tur ir lielāki izdevumi, lielāki mērķi. Pieņemsim, ja VFR Rīga nestartē Čempionu līgā, nu, mūsu sastāvā arī visticamāk būtu viens ārzemnieks. Mūsu mērķi tad mainītos, jā, jo šobrīd tie mērķi ir tādi, lai mēs radītu apstākļus, Latvijas izlases spēlētājiem, vai nu bijušajiem tur, vai nu nav vēl bijušie, bet, teiksim, Latvijas, kāds ir vispār mūsu mērķis? Mūsu mērķis ir attīstīt spēlētājs Latvijas izlasē, ne tikai spēlētājs, treneris, jā. Tātad mēs kā klubs nodrošinām apstākļus, lai komanda trenētos augstos, teiksim, labos apstākļos, un lai spēlētu pēc iespējas kvalitatīvākos turnīros. Jā, bet, Gati, piemēram, Rīgas zeļi. FIBA Eiropas kausā tik tiekšā ļoti viegli. Lūdzu, pieņem tādu likumu, ka jāspēlē Eiropas pamatturnīrā. Eiropas kausā Rīgas zeļi spēlē, jūs automātiski tiekat pie naudas. Es, neizklausās loģiski. Es varbūt papildināšu pa visiem varbūt dažiem topikiem. Kas attiecās par TTT Rīga, biju iesaistīts kluba administrācijā pirms zeļiem pēdējos 3 gadus. Un tieši, kad mainīja no nodibinājumus biedrību. Jā. Un, ļoti grūti ir sieviešu basketbola klubam ar visām, par spīti visām lielajām tradīcijām, par spīti visam, ko nozīmē TTT Rīga, ir ļoti grūti piesaistīt sponsors no privātā sektora. Jā, tiešām, bet ir jāciena tas, kāda TTT ir vēsture, līdz ar to tas ir tikai likumsakarīgi, ka Rīgas doma uzņemās vadošo lomu šī kluba administrēšanā, jā, un faktiski sadarbībā ar Rīgas attieksmi ir pārņēmuši šī kluba finansēšana, jā, tā kā varbūt sieviešu basketbolu liksim mazliet malā, jā, jo, ja nebūtu Rīgas domas, tad vispār nebūtu TTT vai, nu, būtu pilnīgs amatieru klubs, kas arī nebūtu cienīgi par to, kāda ir šī kluba vēsture. Savukārt vīriešu klubiem es pievienošos Gatim, ka, kad vajadzīgs ir atsevišķs konkurss, es neteiktu varbūt tur klubiem, kas spēlē kādā tur līmenī, bet profesionāliem klubiem, kas nodarbojās ar basketbola spēlēšanu, kas audzina spēlētājus jaunos, kas audzina izlasē un jauniešu izlasēm, audzina nākamajiem līmenim Eiropai, ASV koledžām, varbūt kādreiz arī NBA. Un tādā veidā atsevišķam konkursam būtu jābūt. Un mazliet varbūt replika Gata virzienā, arī Rīgas zeļi gribētu miljonu. Jā. Skaidrs, jā. Nu labi, kaut vai 80, mēs paņemsim, jā. Nē, bet teikt, es stāstu par to, ka Rīgas zeļiem vēl ir jāpierāda. Es absolūti piekrītu. Rīgas zeļi dzīvo cik 3 mēneši. 4 jau. Jau 4. Nu, jā, kurš gan skaidrs. Bet stāsts ne jau tikai par basketbolu. Es domāju, stāsts ir, teiksim, konkurss. Nu, par tādu sistēmu ilglaikīgumu, viens konkurss, kur piedalās, kur var piedalīties visi Rīgas klubi, kas spēlē šajā te turnīrā. Ja kāda volejbola komanda vai handbola tur tiek, jā, viņi tur piedalās. Tas ir atsevišķs konkurss, par tādu es runāju. Jā, respektīvi konkurss, jā. Un tad ir cits konkurss, jā, kur piedalās klubi, kas, nezinu, kādi tur noteikumi, akal. Visi klubi tur startē un tad pēc kritērijiem izvērtē komisijas locekļi vai. Tā teikt, ka tas konkurss atsevišķiem vienu divu dienu pasākumiem jābūt ir atsevišķam konkursam, nu, kā jau tu minēji. Nu, tas man šit pilnīgi neloģiski. Visi tie, kas noteikti vienu divas dienas ar vienā, tad klubi būtu atsevišķā konkursā, protams, izvērtējot to līmeni, izvērtējot, kas ir izdarīts. Skaidrs, ka ja komanda spēlē Eirokausos un spēlē citā līmenī un viens klubs nespēlē, tad finansējumam būtu jābūt lielākam, bet mēs nerunājam tikai par līmeni, mēs runājam arī par vilkspēju sabiedrībā, mēs runājam par to, kas notiek uz apakšu, ko šis klubs velkais sevis. Ja? Šie visi faktori būtu jāizvērtē, bet
Nu, godīgi sakot, konkrēti Rīgā tā komisija, kas pieņem šos lēmumus un kas izvērtē un kas izstrādā šo konkursu, nu, tur ir mazliet tā kolhoza laika palikuši. Jā. Tie ir daži cilvēki, liekas, sauguši ar tiem krēsliem, kuros viņi tur sēž. Nu, nesaprotam lēmumu brīžiem. Ir, tā kā ļoti gribētos, lai Rīgā mainītu šī sistēma, lai viņi būtu saprotamāk visiem, kas nodarbojās ar profesionālo sportu klubu attīstību. Runājot par Rīgu, tad Rīgas doma apstiprināja, ka viņi arī šobrīd, ja TTT Rīgā ir piramīda, kur ir Rīgas domas klubs, TTT Rīga, viņi apsver domu arī vīriešiem līdzīgu sistēmu veikt, bet mums ir arī viens cits viedoklis, ka varbūt arī Rīgas domē un citām domēm nemaz nevajag iet iekšā kā vienām no dalībniecēm tīri dibināšanā. Ir pietiekuši daudz citas labas lietas, kur var pašvaldībā organizēt pasākumus un domāt, kā tiešām uzlabot šo labklājību cilvēkiem, bet sports, manuprāt, ir, mēs redzam ļoti labi, ka arī privātie labi tiek galā. Gunti, pašvaldībām ir jāiet iekšā sporta kluba dibināšanā? Tas ir arī sarežģīti sakarā ar šo te jauno pašvaldību likumu, kas stājās spēkā no šī gada. Dalība biedrībās vispār ir ļoti sarežģīta pašvaldībā. Tas ir iespējams tikai tad, ja to nosaka starptautiski dokumenti, ja to nosaka Latvijas kaut kādi likumi. Un trešais ir tāds izplūdis, es pat neprecīzi neatceros, bet tomēram, ja tas ir nozīmīgs pašvaldības tur attīstībai. Bet tas jau arī stiepjums iedziens. Tieši tā, bet tur tas arī ir jānovērtē. Vai tas, ka VEFS piedalīsies Eiropas kausos, vai tas pavilks vai sevis bērnus un jauniešus, to arī var tā dažādi vērtēt. Vairāk nekā zeļi pavilks bērnus un jauniešus nepiedaloties Eiropas kausos, bet es domāju, ka atbildot šo jautājumu, Rīgas domai, manuprāt, nebūtu jāiesaistās tieši klubu dibināšanā. TTT ir atsevišķi izņēmums ar atsevišķu vēsturi un to Dievs, lai kāds vispār kāda organizācija Latvijā spēja to atkārtot. Ja tie ir kais cieņas pret Uljanu Semjono un viņas pārējo mēteņu panākumiem, tas tāds atsevišķs gadījums. Pārējās situācijās es teiktu, ka domai būtu vienkārši jāizvērtē katrs klubs atsevišķi, katru organizāciju un jāpieņem lēmums, pat cik mēs gribam atbalstīt šo organizāciju, varbūt tādā veidā var pamainīt šo pašvaldības likumu, jo, ja nemaldos, šobrīd pašvaldība var atbalstīt līdz 150 tūkstošiem eiro kādu klubu. Ja tāds limits nav noteikti. Nav? Nē. Nu, vismaz, cik es esmu dzirdējis, es sapratu, un skaidrs, ka VF gadījumā ar to ir par maz, ja klubs spēlē Eirokausos, nu 150 tūkstoši, man liekas, tu jau savā sižetā arī teici, nu smieklīgi nauda, jā, tā kā... Jā, nu, tev 150 tūkstoši, tikai 100 tūkstoši. Tur jau tā lieta, tā kā es piekrītu Gatim, jā, un mēs varbūt nerunājam par miljoniem, tie miljoni vēl ir jāpierāda, ka viņi atnāks atpakaļ Latvijas ekonomikā, kā tas, ko atvar izdarīt Žalgiris. Tas, ko tu tagad runā, ka, teiksim, TTT Rīgai ir cieņa pret šo klubu, tiešām tur ir milzīgi panākumi vecajos laikos. Nu, tas jau arī līdzīgi, kā tu teici, ka tie cilvēki, kas tur tajās komisijās sēž pie krēsliem, gan arī pieauguši, nu šeit arī uz tādiem veciem lauriem tas viss turās. Godīgi sakot, nav saprotami šie komisijas lēmumi, nav saprotami, ne mums nav saprotami, ne VFM nav saprotami, ne dažiem citiem, kas tur ir piedalījušies, un to gribētos, lai Rīgas doma pamaina. Ja Rīga pretendē uz to, ka viņi ir vadošā pilsēta valstī, galvaspilsēta ar vadošo pašvaldību, ar lielāko budžetu, tad organizācijai, kas lēma sporta jautājumus, vajadzētu arī būt visprofesionālākajai valstī, nevis otrā. Jā, bet runa ir par TTT tieši. Ja teiksim, mēs sakam, ne, ka tur tajā komisijā sēž cilvēki, kas tur... Bet TTT ir atsevišķi tās. TTT vairs nepiedalās tajos konkursos. TTT ir atsevišķi Rīgas domas budžets, kurš ir iekļauts kopējā pašvaldības budžetā. Balstās uz tādiem veciem lauriem. Bet ja nebūs TTT, kas tad vispār būs sieviešu basketbola galvgalī? Uz ko tad meitenēm ja valstī skatīties? Nu, tas TTT ir vajadzīgs. TTT ir tiešām vajadzīgs, lai meitenes jaunās, kas trenējās, kurām gribētos pēc tam profesionāli nopietni darboties basketbolā, caur TTT izaugt līdz izlasē. Jo īsti tādu nopietnu konkurentu valstī nav sieviešu basketbolā. Ļoti, ļoti grūti ar finansējumu piesaist. Tā kā TTT ir atsevišķi tās, neliekam viņu vienā katliņā. Ar zeļiem. Zeļiem vēl ir ļoti, ļoti daudz, kas jāizdara, lai vispār mēs varētu būt vienā teikumā ar TTT Rīgu. Mm-hmm. Tā kā es teiktu tā savādāk. TTT ir atsevišķi, bet savukārt par pārējiem klubiem gan vajadzētu vienu... Sanāk, sieviešu basketbola nabadzības dēļ Rīgas domē tomēr šā vai tā ir jābalst šis te klubs. Nabadzības un arī vēstures un panākumu dēļ. Tradīciju dēļ. Arni, klausoties to, kas notiek Rīgā, kā tik pie finansējuma, vispār apsver domu, ka varbūt tāds labs volejbola klubs, kā bija agrāk Lāsa, ja, varētu Rīgā bāzēties un varbūt arī saņemt naudu no Rīgas pašvaldības.
Es tagad tā, no, kas, no Edgara teiktā domāju, ka radiotehniķi vajadzētu atdzīvināt lēnām, kas ir arī jā. Ļoti vēsturisks. Un, jā, lūdzu. Bet labi, ne pa to. Bet vai jānāk uz Rīgu? To laiks rādīs, kā redzam, mēs klubu tā un pašvaldību tā, teiksim, katru gadu, tas ir tas tieši tas, ko es gribēju pieskarties, ka katru gadu te ir tas konkurss, un tomēr gribētos, lai mazliet tā prognozētība priekšdienām, ja kaut kādus 2 gadiem, lai tas klubs var rēķināties pēc sezonas ar treneru runāt vai ko, jo šeit mēs kāds pēc katra gada, ja tu vēl kādu sponsoru var, teiksim, ilgtermiņu noslēgt ar pašvaldību un valsts, tu neko nevari noslēgt ilgtermiņu. Un nedod Dievs vēl pa vidam ir vēlēšanas un mainās pilsētas vadība, kurai patīk cits sports, protams. Jā, un tas ir tas, kas tev, nu, tā kā visu laiku tur tādā lielā spriedzē un tu, tev grūti iet nākošos soļus, bet volejbolam Rīgā vajadzētu būt, to lieliski dar arī Rīgas volejbola skola, kura tiešām ir no sistēma no bērniem līdz Baltijas līgai un pat Eirokausam, tā kā cerams, ka arī kungiem būs tāda pati sistēma ar superklubu mums noteikti, kad uz miljonu nepretendētu, bet volejbola Rīgā noteikti vajag. Tas piemēram, kā ilgtermiņu līgumiem var minēt Viļņas basketbola klubu Lietuvas Rītas. Viņi slēdz tātad uz 3 gadiem. Viņiem uz 3 gadiem ir 4,5 miljoni bija. Un šogad viņi teica, ka viņiem tur arī labvēlīgāks izskatās tās vēlēšanas, ka viņi jau varētu dabūt 6 miljonus 3 gadiem. Nu, iedomājieties, ko tas dod, ko Gats ilustrē, kāda klubam ir pamati, uz ko viņš var būvēt tālāk un ilgtermiņā. Žalgiris varbūt ir atsevišķi stāsts, tas ir fenomens, ja? Bet Viļņas Rietuvas Rītas ir reāli VF līmeņa klubs. 2 gadu vai cik gadu apakaļ mēs viņu apspēlējam 2 reizes gan izbraukumā, kā viņi mums Čempionu līgas grupā bija. Tā kā, nu, tas arī tāds stāsts, nu, bet, ziniet, kas... kā basketbols Lietuvā ir reliģija un tur grūti uzvarēt vēlēšanas konkrētajiem mēram, ja viņš neatbalsta pašvaldību nedrīkst neatbalstīt basketbolu Loģiski. Lietuvā. Otrkārt, Lietuvā vēl ir tā nianses, ka viņiem ir nodokļu sistēma citādāk, ka pats individs, kurš strādā, viņš var ieķeksēt kur viņš grib novirzīt daļu no saviem šiem nodokļiem. Gunt, kaut kas tāds Latvijā ir iespējams un atvieglot sporta klubiem dzīvi, jo tad mēs redzētu tiešu korelācijas ar to, cik tas sporta veids ir populārs Latvijā. Kopā ar to prioritāro. Jā. Rīga grib atbalstīt tik daudz, bet nu, kaut kur ka bišķiņu varbūt ir jāsaņemās un jānosaka. Bet atķekšēs ir laba ideja. Jā, kas ne? Tomēr ir redzami. Nu, tu sabiedrība taču saprot, kas ir šie prioritāri. Es mazliet gribu paprecizēt par to komisiju. Es arī tajā esmu sēdējis, tā, ka, bet nu, neatzīšu, ka esmu ļoti pieaudzis pie krēsla un kaut kā to nu, cenšos tur turēties. Pēdējā gadā gan es tur nebiju. Bet jāsaprot ir, ka varbūt, ka šie 150 tūkstoši minētie ir noteikti Rīgas domes saistošajos noteikumos, kas nav valsts likumdošana. Un tā ir tā summa, kuru var sadalīt. Un tad stādieties priekšā, ja komisijai ir nolikums, kuru ir pieņēmusi Rīgas dome, ir jāsadala 150 tūkstoši. Un atbilst nolikuma tiem kritērijiem, tie visi nosauktie geto, VEFs nu, un vēl jā. Pieņemsim. Komisijas locekļiem ir iedoti projektu pieteikumi, kuri ir jāvērtē pēc noteiktiem kritērijiem. Viņi to arī godprātīgi izdara. Katru reizi komisijā ir citi cilvēki, līdz ar to tas nu, vērtējums var būt kaut kādā mērā subjektīvs. Viņš varbūt kopumā tur nu, plus mīnus tāds pats, bet varbūt arī savādāks. Piemēram, ja šos 150 tūkstošus būtu jāsadala starp VEFu, zeļiem. Jā, bet šajās konkursos 150 tūkstoši ir maksimālā summa, ja tu izpildi visus kritērijus. Tur, teiksim, kopumā šī summa bija lielāka, bet tu, pār 300 tūkstošiem laikam uz visiem pretendentiem, bet pretendenti kopā ir pārāk daudz, kas ir pelnījumi. Man liekas, ka pat vēl vairāk, jo 70 tūkstoši bija krasta mačām, Ghetto Games bija 150 tūkstoši, VEFam bija 100 tūkstoši, tā kā tur pat vēl lielāka šī summa bija. Vienkārši maksimālā bija 150, ko tu vispār var izpildot visus kritērijus. Un tā, kāpēc arī jūs mazāk saņēmāt? Tāpēc, ka jūs neizpildījāt visus tos kritērijus. Tāpēc tikai 100 tūkstoši jūs saņēmāt. Gadu iepriekš mēs izpildījām. Tas bija vienkārši balsojums. Mums ne ar ko gandrīz neatšķirās pieteikums. Mums pieteikums pat bija labāks. Nākamajā gadā mums bija labāki rezultāti. Mēs tikko bijām vinnējuši Latvijas-Igaunijas līgu, kas, protams, tur netiek vērtēts. Mm-hmm. Bet šī te mēs prasījām arī procentuāli mazāku līdzfinansējumu, jo mūsu budžets auga. Nu, lielāks jums pašiem, jā. Tā kā mums nebija neviena sliktāka lieta, salīdzinot ar iepriekšējo gadu, kur mēs dabūjām 150 tūkstošus. Mm-hmm. Un tur mēs nedabūjām. Mēs pat pieprasījām to balsojumu, nu skaidrs, ka mums viņi tur atsūtīja, nu
mums pietrūkās 0,37 punkti līdz 7,5 bālēm, kas būtu 8 punkti kopumā. Un tad būtu skaidrs, ka tur... Nu, šis process nav nopiens, nav tas, profesionāls. Ne, nu, tā tam nevajadzētu būt. Pieņemams vienkārši. Nevajadzētu būt. Ko tu gribētu pabeigt? Nu, pirmkārt, es gribēju pateikt, ka divi risinājumi. Pirmkārt, ir Rīgas domē jāpiestrādā, varbūt, ka ir iespēja izmainīt šo te nolikumu un tiešām sadalīt kaut kā savādāk tās grupas, kurām tiek piešķirts Rīgas domes finansējums. Un otra lieta ir nu, lielāku finansējumu. Šajā tieši tajā nišā ielikt lielāku finansējumu, paredzēt. Bet tas ir Rīgas domes deputātu lēmums, cik viņi var atļauties un kā viņi pieņem to savu pašvaldības budžetu. Bijāt pie Viļņa Ķirša? Viņš ir gatavs palielināt šo budžetu. Ziniet, kā vizīte pie mēra vēl neko nenozīmē. Pie mēriem mēs ik pa brīdīm tiekam un aprunāties varam un uzbildēties varam. Un prieks, ka Ķirškungs, kurš pats ikdienā mazliet spēlē basketbolu, saprot basketbolu un ir ieinteresēts. Bet vai izveidosies kāda sadarbība, to pēc tam visticamāk lems šī noslēpumainā komisija. Jā, tā kā, nu, redzēsim. Bet katrā ziņā vismaz prieks, ka mērs zina, kas ir basketbols un zina, kas ir Latvijas čempions, zina, cik labi spēlē izlase un ik pa brīdim arī iet uz basketbolu un pats spēlē. Labi, vīri, paldies. Esam izrunājuši vairāk nekā stundu par Latvijas sporta klubu problēmām. Lai jums veicās jūsu profesionālajā dzīvē un lai Latvijā tas sports attīstās vēl jo vairāk. Nu, lūk, paldies uz aicinājumu. Tādas problēmas varbūt Latvijas sportā izrunājām vairākas tēmas. Cerams, ka šīs tēmas arī atrisināsies un mūsu sporta klubiem būs vieglāka dzīve, lai Latvijā šis sports kā tāds attīstās. Tiekamies jau nākamreiz. Vislabu!